Tā, puiši meitenes, labu vakaru visiem. Klau, izdomāju stila mājā, reku iekšpusē. Te veicu visādus iekšdarbus. Izdomāju patestēt šito te savu GoPro. GoPro, jā, kā viņa... Kā mana GoPro, nezinu, pafilmēs mani. Es te visu baigi krāsoju. Kā redzēt, viss tiek krāsots melns, pelēks, balts, tur blā, blā. Gribu apskatīties. Nu, pavērst kameru. Tātad... Gribu pavērst kameru pret sevīm, tā kā ķipa... Darbošanās laikā, tā. Nu, pamēģināsim. Es tagad nolikšu, lai kamera ir vērsta uz manīm un paskatīsimies, kas tur sanāks. Es te bišķiņ paslīpēšu kādu brīdi, jā. Tā, tā puiši meitenes, pagaidiet. Man vajag atrast pamatni, kur uzlikt kameru. Nu, ot, mēģināsim šitā apskatīties, tad es nolikšu. Ot, tādu slīpumu sagatavosim. Tā, tātad tāds testiņš, kā ir, kad es strādāju un mani bildē kamera. Man video nekāda apstrāde nebūs, tāpēc jūs te redzēsiet manus pirkstus, visu. Nu, pamēģinām vot šitā te apskatīsimies, skatoties rekuritās, nu. Ar savu smilšu papīru. Tā. Nezinu, šitā. Nu, re, kā es daru. Ņemu dēļu. Un smalki zāģēto. Kā? Smalki zāģēto un ar smalki zāģēto virsmu, kas ir domāts nu tā kā ārā, es viņu ieslīpēju, re, es nuskatīju manuālu ar roku un mēģinu citā tev, pēc tam krāpjošu baltu, tūlīdzim parādīšu arī. Kā es to krāsos tam veikšu, tā kā ceru, ka jūs mani dzirdiet, jo baigās šņākoņa, pabļaušu skaļāk. Nu, re, tas smalki zaģētais ir domāts ārā, ārām, bet man nav varianti, budžets vairs neļauj, un pirkt kaut ko citu, tāpēc jātērē ir šitie te. Bet redziet, nu, vo, noslīpējot, viņš paliek diezgan maiks. Un nav nekādi asu lūkre. Sadolīm, ko viņš meitenes, re. Nu, lūk. Tā, paņemam ar sadalīnu, mēģinam. Tā. Rekuļi sadalīnu. Nu, lūk. Šobrīd ir ne par to darbu runa, bet runa ir par kameru testējam. Ja gribu ar GoPro nu, turpmāk kaut kādu savu darbošanos parādīt, jo tā kā es ielās filmēju to sludināšanu, jā, tad ir GoPro pie krūtīm. Mani nevar redzēt, jā, tā tagad rekur krāsoju, te gribēju tādu testiņu, jo kādā brīdī es varbūt uztaisīšu video ne no telefona, bet no GoPro, kā es parasti, kad lieku kaut kādas savas sūdināšanas vai kaut kādus komentārus vai, nu kā lai saka, video. Agrāk es taisīju video telefonā. Radās doma, pārbaudīt, vai kā ir ar GoPro. Telefonam liekam mieru,
Ot, uzstādām kameru. Uzstādām kameru un es darbojos un par ko runāju. Nu, kaut kāda tāda ideja bija. Nē, nē, tā. Un šī meitenes tātad es pirmo dēli te runāju un mēģinu un pārbaudam, kā ieja runā un kaut kādu darbu dara vai sanāk, vai nekas man nesanāk. Tā pārbaudam. Tururu, tururu, tururu. Tururu. Tātad puiši mētinas. Rekam ir visa grīda. Notecējusi ar krāsu vai lupatu. Hop. Ar kāju staram lupatu, re. Visa grīda balta. Visa, visi kvarts vinili. Balti, tā. Un viss nopilēja. Un jā, rekā jāstrādā un jāaidā. Nu tā ir, ka divi vienā dabūt. Tā, re. Pavisam nedaudz. Paciešamies, puiši. Mēģinies, paciešamies. Es šito dēli pabeidzu. Un slēdzu kameru ārā. Un tad palūram, kā ir. Vai tāda opcija pastāv, vai kaut kas nebūs labi. Agrāk bija tā, kaut kas jāsaka, hop, paņem kameru, nu telefonu. Un ātri runā un telefonā un kā video gatavs, tā momentāli YouTube'ā hop, tā tagad no GoPro ir tā jābrauc uz oficiju. Tur ir dators. Saprotiet, ko viņš mēķinās ofisā ir dators. Un no GoPro uzfilmētu video var ielikt YouTube kanālā tikai no datora. Tur ir gemarojas sākās. Tāpēc, teiksim, ar telefonu bildēt ir ļoti operatīvi, ātri, viegli, bet mēģināsim šodien tādu testiņu, kad atkrāsojam dēli. Un ko GoPro, cik jūs mani to redzēt, vo, varbūt, ka vispār kadrā nav mans ķermenītis šitas dekāviņu. Nu, tā, puiši meitenes, tā. Nu, vienu dēli jūsu klātbūtnē nokrāsoju. Nu, tā, jā, tagad kaut kur viņu stutējam līdz rītam žūšanai. Lūk, žūšanai līdz rītam, tā. Tā, puiši meitenes, labi?